Ko tu izvēlēsi? Vai tagad vasarā tavs auto spīdēt un atgrūst ūdeni šādi, vai arī tomēr vai nespīdēt un viss ūdens notecētu pleķos? Tev nav jābrauc uzklāt pa 500 eiro keramiku, vaski vai arī PPF plēvi. Mēs esam uzklājuši šim auto budžeta alternatīvu, kas maksā 17,95 un pietiks 4 līdz 6 mēnešiem, jeb 2 uzklāšanas reizēm. Un to var izdarīt tik viens, nav jābrauc pie ekspertiem. Vienkārši rūpīgi nomazgā mašīnu ar rokām, jeb ar mikrošķiedru cimdiņu, un uz slapjas virsbūves uzklāja līdzekli. Pēc tam, neļaujot nošūt, uzreiz ļoti rūpīgi noskalo nost. Skalojot, ūdens aktivizē hidrofobu un tas pats pielīp pie lakas. Visi apkārt domās, ka tev ir uzklāta keramika, bet tev tas izmaksāja 17,95 un to var izdarīt arī pašapkalpošanās mazgātavā. Un tas līdzeklis ir plēšs spīdums. Šis līdzeklis ir noteikti mans vasaras favorīts, un tas iet kopā ideāli ar mūsu līdzekļiem mazgāšanai, plēšu startu un plēšu sniegu, un arī mikrošķiedru mazgāšanas cimdiņu, ar kuru notīrīt visus eļainos netīrumus no virsbūves, lai uzklātu pārklājumu uz tīras virsmas, nevis uz netīrumiem. Un arī ar mūsu plēšu žāvēšanas dvieli spīdums iedod hidrofobu, un pēdējās pilītes uzmetīs virsū žāvēšanas dvieli, un viss būs pilnībā sauss. Ieķer produktus Plēš LV, kamēr tie vēl ir pieejami.